Man bija tāds teiciens pie sevis, ko es nevienam neteicu, jo man tā kā bija kauns to teikt, bet man bija tā, oj, tu būs iešana gulēt, es izmācījies, tagad es pasapņošu. Nu, un tad es sapņoju, es fantazēju. Un tam man iešais prātā doma. Nu, kas tad es varētu būt? Es būšu lācplēs. Lāčplēsis gluži no Daiņa Īvāna nesanāca, bet viņas sniegums valstiskās neatkarības atgūšanā nenoliedzami ir ievērojams. Tomēr filmas veidotāji atzīst, ka viņu uzdevums ir bijis stāstot par personību, neaizrauties ar atmodas vēsturi. Lielāko daļu laika filmējām tomēr Daiņa dzimtajās mājās Īvānos, kur arī centāmies ieraudzīt viņu tāds, kā viņš ir šodien un tagad, un varbūt izcelt viņu mazliet arī no tā sabiedriska, politiska, vēsturiskā rāmja. Man gan bija tāda vairāk tāda doma, ka tā būs filma par Īvāniem, par to fantastisko vietu, par to mūsu laiku, un man tagad bija tāds zināms pārsteigums, kas ieraudzīja, ka filmas nosaukums pārtaps no dzīve Īvānos par Īvāns. Gada garumā filmētajā filmā Īvāns ir gatavs dalīties pieredzētajā kļūdās un secinājumos. Tomēr joprojām tas ir stāsts par ideālu meklēšanu. Toreiz kā politiķim, tagad kā lauksaimniekam. Dainis, jā, manuprāt, viņš ir atguvis pilnībā harmoniju sevi. No malas skatoties, ka teiksim, no tā otrreizējā atgriešanās politikā viņam nebija tik laimīgs laiks. Un, manuprāt, to filmā arī jūt, jā. Man liekas svarīgi, ka nu, ja tā filma ir, un es tur esi tik viena tā darbojušās persona, tad lai tā būtu filma par laikmetu, lai kaut kas paliek pāri no tā laika pirms 30 gadiem un no tā laika, kas ir šodien. Jau no rītdienas filma Īvāns tiks izrādīta kinoteātrī Splendid Palace un kinoteātros visā Latvijā. Jānis Lācis, Ēriks Kraiņevs, Latvijas televīzija.